Taisnīgums ir karaļa pamats un viens no lielākajiem, taisnīgākajiem karaļiem vēsturē, nogaršā gārāņa viņu tā sauc, jo viņš sasniedza vis tālākās zemes, noostūrus, austrumos un rietumos un pārņēma to, kas bija starp tiem. Viņam ir atvieglojis varas un īpašuma līdzekļus. Tāpēc viņš tos ieguldīja un paņēma. Šī ir mācība, ka meklēt iemeslus, paļaujoties uz visvareno dievu, pravietis, miers un svētība viņam sacīja: Tiem, kas viņam jautāja par viņa kameli, sedz gudri! Un uzticaties viņam, dod kā Jāna devās uz tālajiem rietumiem, uz okeānu krastu, un atrada neticīgo tautu, tāpēc Dievs viņu vidū bija labvēlīgs, tāpēc viņš sprieda ar taisnīgumu un gudrību. Tad viņš devās uz tālajiem austrumiem un atrada atpalikušu cilvēkus kuriem nebija māju, kas tos pasargātu no saules, un tā dievs deva viņam spēku un zināšanas, ko viņš sasniedzis austrumos un rietumos. Tad viņš gāja uz vietu starp diviem kalniem, viņi piedāvāja viņam naudu, lai uzbūvētu aizsprostu, lai pasargātu viņus no ogu un Magogu, cilšu, briesmām jūs veidojat barjeru starp mums un viņiem. Viņš atteicās no naudas, lai viņu atbrīvotu. Viņš lūdza, viņš palīdzēja viņam uzbūvēt dambi, griežot dzelzi, kad viņš pielīdzināja dzels sienu starp diviem kalniem uzlaiet uz tā iekausētu varu, tadējādi viņš aizsargāja oga un magoga ļaudis. Šis dambis paliks līdz brīdim, kad sāksies stunda, līdz brīdim, kad visvarenais Dievs atļaus tas sabrukumu un oga un magoga rašanos pret cilvēkiem.